a killing machine with a need to bleed you when the light goes green. Best believe I'm in the zone to be, from a yin to my yang to Z. Put a grin on my chin when you come to me, cause I'll win, I'm a one of a kind, and I'll bring death to the place you're about to be. Another river of blood running under my feet, forging a fire lit long ago. Stand next to me, you'll never stand alone. I'm last to leave, but the first to go. Lord, make me dead before you make me whole. I feed on the fear of the devil inside, of the enemy faces in my sight. Aim with a hand, shoot with a mind, kill with a heart like Arctic. Visi skaisti, vispār tāls jau ļoti skaisti ir atjaunājušies. Jā. Tas vien laikam arī ir viņa nopelns. Tāpēc, ka tāls visā visumā ir salīdzinoši ļoti labi. Ielas izremontāts visur. Jā. Gan drīz, a ne? Jā, ļoti skaisti. Jā, jā. Rozenberg, Štērns, Vērdiņa un vēl daudz. Nu kā, Mirvalds? Jā. Mirvalds, Struktovs. Pirms kādiem, nu jā, pirms trīs sasaukumiem mani uzrunāja Latvijas Zemnieku Savienības biedri šeit, Talsos, un arī pašā valstī, kas bija vadītāji, vai es negribētu tomēr nu, pārkāpt tam savam es un piedalīties nu, tomēr mūsu dzīves nu, veidošanā un pieņemt lēmumus, no kuriem mūsu dzīve ir atkarīga. Tas jau, kā saka, laiks ir pagājis jau vairāk kā 3 gadi esmu valdes domas deputāts un kļuvu. Skatoties uz to, kas notiek pašvaldībā kopumā, un bija tas izaicinājums, kad bija novada reforma, tad veidojās novadi. Un es arī ilgstoši biju sabiedriskajās organizācijās darbojies un līdz ar to arī domāju pamēģināt spēkus pārbaudīt arī deputāta statusā un atradu tādu partiju, kas tajā brīdī tā bija sabiedrība citai politikai, kas teiksim, ar savām programmatīvas programmām uzrunājumā, un es iesaistījos un starp tevi vēlēšanās un tika ievēlēts. Tā motivācija bija tāda, lai palīdzētu iedzīvotājiem, mūsu novada iedzīvotājiem sakārtot vidi. To, ko es biju darījis sabiedriskā kārtā, nu tā deputāts. Nu, par deputātu es jau kļūs sen. Jā, 2001. Gadā, kā deputātu stāšu man skaitās no 2001. Gada, tad, kad vēl bija pagasti. Jā, es biju Ģibuļu pagasti padomus deputāts, un pēc tam arī vadīju šo pagasti, jo deputāti man ievēlēja par šīs pagasti priekšstādātāji. Un par novada deputātu, jā, mēs jau visi esam jauni šie novada deputāti. Pirmais sasaukums novadiem bija 2009. Gadā. Un tad es arī startēju no Zaļo Zemnieku Savienības saraksta. Un mūsu saraksts iegūt 4 vietas. Un tad es biju viens no tiem 4, kas tika ievēlēts par novada deputātu. Šobrīd Talsu novada domē esmu attīstības un starptautisko sakaru komitejas priekšstādētāji. Manā pārziņā ir visi jautājumi, kas saistīti ar dažādu projektu idejām sākotnēji, pēc tam ar projektu virzību, ar analīzi, kā projekti tiek īstenoti mūsu novada teritorijā, un visi jautājumi, kas saistīti ar starptautisko sadarbību. Domē es darbojos divās komitejās. Viena ir Izglītības, kultūras un sporta komiteja, un otra ir sociālā komiteja, veselības un sociālā komiteja. Un, nu, protams, ir domas sēdes, un, protams, gatavojoties gan komitejas sanāksmēm, gan domas sēdēm, ir iepriekš arī jāiepazīstas ar tur izskatāmajiem jautājumiem, lai būtu tātad savs viedoklis. Tā ir jaunie.
domāju, ka jaunieši ir, un tas ir labi. Mēs visi zinām, ka jaunieši ir mūsu nākotne, un ļoti būtiski ir zināt jauniešu vēlmes, jauniešu idejas un mērķis. Pret jauniešiem man ir ļoti pozitīva attieksme, vienmēr bijusi, kad bija arī Lubas pagastnova deputāts, tad vienmēr viss atbalsts, ko mēs varējām pagastā novirzīt tajā laikā, tas bija uz jauniešu attīstību, tas bija, viņiem mēs maksājām pat šos studiju pabalsts no pašvaldības un tā tālāk, tā kā viss notaļ ļoti pozitīvi. Jauniešus ļoti mīlu. Es domāju, ka viņi būtu jāatbalsta nu visādā veidā, kā vien tas ir iespējams. Jauniešiem būtu jāpalīdz organizēt pasākumi, gan izklaides, gan izglītojošie pasākumi. Es domāju, ka daudz, varbūt vairāk būtu mums tieši novadā jādomā par tām, kā jauniešiem sniegt informāciju par karjeras iespējām. Un tieši varbūt vidusskolu absolventiem, lai izvēlētos sev savai dzīvei piemērot šo profesiju. Un vēl jau es domāju, ka visvairāk par ko ir jādomā, nu, vai ko es pati tur varu darīt. Man ir grūti tā pateikt, bet novadā kopumā būtu jādomā par to, lai jauniešiem būtu darbs. Lai jaunieši pēc augstskolas, piemēram, gribētu atgriezties mūsu novadā un strādāt. Un arī pabeiguši vidusskolu, ja arī kāds neturpina mācības, lai arī nenokļūtu bezdarbnieks kā vidū, bet varētu iesaistīties darba tirgū. Es domāju, ka vispār visā kopumā ir pozitīvs vērtējums par mūsu jauniešiem. Visbrīnišķīgākie. Es domāju, ka mums ir ļoti daudzi labi, aktīvi, darboties griboši jaunieši, tikai būtu varbūt jābūt cilvēkiem tādiem, kas viņus nu, mudinātu, ja kas varbūt vairāk varētu mācēt aizraut, pavirzīt. Jo es, piemēram, skatos uz mūsu skolēnu pašpārvaldi, ko es pazīstu visvairāk, es domāju, ka viņi ir ļoti pastāvīgi darboties griboši un ļoti daudz ko var izdarīt. Un pie mums jau tāda nav vienīgie, tā jau ir arī citur. Pirmām kārtām, lai paši jaunieši nāk ar idejām, izsaka savus priekšlikumus, jo nereti ir tā, kad katra puse par sevi strādā labi, pozitīvi, domā, dara labas lietas, bet nav kaut kur tā kruspunkta, kur satiktos politiķis ar jauniešiem, ar šīm konkrētajām idejām. Tad man gribētos, lai šīs idejas atnāk līdz komiteju sēdēm, līdz domes sēdēm, lai deputāti iepazītos, lai lemtu jau par konkrētām lietām, nevis tikai apsēstos un parunāt, kā būtu, ja būtu. Bet, ja mēs darītu lūk tā, tad būtu tā, ja darītu tā, tad būtu savādāk. Bet konkrētas lietas mēs piedāvājam to, ko jūs varat piedāvāt. Es ļoti gribētu to dzirdēt un kopīgi strādāt. Mēs jau tieši personīgi, gan kā iestādes vadītājs, gan personīgi mēs jau esam atbalstījuši un turpmāk arī dzen atbalstīsim gan finansiāli, gan arī morāli un gan arī materiāli, tas, teiksim, varētu izpausties kā jauniešu komanda. Komanda, pieņemsim, Kreklins mēs esam sponsorējuši iegādē, diezgan mēs tā atbalstam. Es domāju, ka zinu pietiekami daudz, jo pildot savus iepriekšējos pienākumus, es pārstāvēju Tāls novada domi jauniešu padomē, un līdz ar to biju no lietas, kur sapošie šis jauniešu klubs dara, un ko dara bērnu un jauniešu centrs, un cepuri nost, un visu cieņu ļoti labu darbu jūs dariet novada kontekstā. Lielām, protams, tā ir tāda organizācija, kas mums ir ļoti nepieciešama un labi, ka visu reformu rezultātā viņi saglabājās turpina strādāt un, manuprāt, viņi pat ir kļuvuši stiprāks. Kas attiecās uz tases, kad ir patīkam vārds, protams, jā, jo viena no šīm tikšanās reizēm arī bija pie tasītēm. Pirmā reize par šo organizāciju uzzināja nu, jau gadā pakaļ, kad mums bija Tāls novada deputātiem tikšanās ar šo organizāciju. Viņa pasākumā, kur mēs ar
šiem jauniešiem tikāmies daļu, protams, tur bija daļa tikai pārstāvēt, jā. Nu, tā ir šī Talsu jauniešu, varētu teikt, organizācija, kur, nu, kā es sapratu, kur apvienot visu novadi jaunieši it kā sanāk kopā, jā, un šeit darbojas un šaus idejas pauž un apgūst arī politisko pieredzi šeit veidot daži labi aizjūt, kad interesējas par politiku. Nu, tā kā šī ir Talsu jauniešu novada jauniešu organizācija. Būtu jāzina, kas ir vēlēta amatpersona, kādi ir pienākumi, kādas ir tiesības, jo dažkārt un ļoti pat bieži no deputātiem tiek prasīts tas, ko viņi nemaz nevar izdarīt un kas viņiem arī varbūt nebūtu jādara. Tā kā vairāk iedziļināties lietas būtībām. Galvenais ir nebaidīties nākt, runāt, paprasīt un sadarboties, jo ir jau vēl viena tāda lieta, kas ir, ko es vienmēr uzskatu, ja? Un kad nevar būt tāda vienpusēja sadarbība. Vienmēr ir vajadzīgs dialogs un vienmēr ir vajadzīgs, lai iegūvēja būt tāms puses. Tā kā tas ir patiesībā tā lieta, ko es uzskatu, kas ir pamatā, lai mūsu sabiedrība attīstītos, jā, vai pretējā gadījumā kāds var būt cietējis vai atkal neapmierinātais un abi vai vēl pat pie visas tolerantākās sabiedrības kāds būs neapmierināts. Jauniešiem ir arī iespēja piedalīties gan komiteju sēdēs, gan arī domas sēdēs, lai zinātu un redzētu, lai dzirdētu, ar ko tad deputāti īsti nodarbojas. Jā, deputāts ir, grib šo darbu pildīt pēc pašas labākās sirdsapziņas, viņam ļoti daudz jāstrādā. Jauniešiem ir jāzina, ko es kā deputāts tik tiešām Talsu novada domē daru un kā es šīs jauniešu intereses, jauniešu idejas, jauniešu priekšlikumus un kā es viņus virs tālāk un kā es atbalstu. Ja? Un viņiem jāzina, kad es, kā mēs varam šos lēmumus ietekmēt un kā mēs viņus tālāk arī varam virzīt. Nu, virzīt tā būtu deputāta jautājums, ja? Bet ka var pie manis griezties un šos jautājumus jautāt un ar mani konsultēties un mēs tik tiešām varam šo sāpes, kas jauniešiem novadā risinām, ja, ka mēs viņus, kā mēs viņu varētu risināt. Labi, jāspaldies. Viss? Viss. Labi.